pēc nedaudz vairāk nekā 3 nedēļām 12. maijā vagonu zālē, vagonu ielā 19:21 notiks pirmais no etapiem pasākuma sērijā, kas iecerēta kā ieskats Latvijas hip-hop mūzikas skatuvē, aktualitātēs un, protams, arī tendencēs. Un tā reizē kalpo arī kā platforma, kur uz skatuves pieredzēt gan jaunās paaudzes hip-hop mākslinieks, gan arī sevi pierādījušas mūziķis. Un šorīt pie mums divas hip-hop mākslinieces – Bedēm un Krisī. Labrīt. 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 Labrīt! Prieks jūs redzēt šorīt pie mums. Nu, ja mēs runājam par hip-hop žanra popularitāti mūsu valstī, nu, ko jūs varat teikt, kas tajā dominē un kādas tendences vērojams? Varbūt BDM var sākt. Pirmam kārtām jau jāsaka tas, ka šobrīd visā pasaulē hip-hops ir vadošais mūzikas žanrs. Un, protams, šī tā ietekme ir arī jūtama Latvijas mūzikas industrijā un var par to spriest, cik ļoti bieži hip-hops mūsdienās skan par radio, kas agrāk varbūt nebija tik bieži novērojams, cik pārpildīti ir reper koncerti un cik daudz vispār šādu izpildītā ir. Un tas, to mēs arī varam visi spriest un apgalvot arī kā žandra pārstāvis, ka populārs tiešām ir šis žandrs. Kā jūs vispār abas nonācāt pievērsāties šim žanram, jo nu, tīri kvantitatīvi skatoties, nu, vīriešu dominants tomēr tur ir tādā pasaules mērogā? Pasaules mērāgā noteikti, bet laikam ejot uz priekšu ne tikai pasaulē, bet arī Latvijā var tagad arī novērot, ka mēs sievietes ņemam virsroku šajā žanrā. Un man ļoti liels prieks uzstāties kopā ar BDM, viņu un Ūgu vagonhalē. Un, jā, bet kāpēc hip-hops? Hip-hops tāpēc, ka tā ir kultūra. Tas nav tikai žanrs, tas ir gan dejošana, gan beatbox. Tas ietver visu, tas ir dzīves stils vienkārši un tā ir brīvība. Mm-hmm. Kas jums Jā. Katrā ir tās tēmas, kas uzrunā un par ko tad jūs arī vēstāt savos darbos? Oh, cik ļoti labs jautājums. Paldies, ka pajautājies. Kas iedvesmo? Varbūt mazliet atkāpjot uz iepriekšējo jautājumu. Man laikam mūzika un hip-hops ir sava veida tā kā terapijas veids, un tad nu, arī manās dziesmās faktiski es skāru sev kaut kādas aktuālas tēmas vai pārdzīvojumus, kas man ir rezonējuši un ko man varbūt savādāk, savādāk varbūt no tiem netiktu vaļā, un tad es viņus izlieku dziesmās ticot un zinot, ka droši vien arī kādam citam cilvēkam tas saista vai emocionāli uzrunā. Nu, Krisī līdzīgi? Jā, es pilnīgi varētu piekrist, tā ir sava veida terapija. Kaut kāds pārdomu brīdis, kad ir tā ikdienas steiga, tad to pienāc pie tā muzona apsēdies, un tad visas sajūtiņas ieliec iekšē tajā muzonā. Latvijas hip-hop mūziķi vairāk kā viena liela ģimene vai sīva konkurence sevis katram pierādīšana individuāli? Man gribētos teikt 100% viena liela ģimene. Viena liela ģimene, jā. Es arī gribētu piekrist, jo īsti jau nav ko dalīt. Klausītāji visiem pietiks. Tas, ka kāds klausās Krisī, nenozīmē, ka tas cilvēks neklausīsies mani un otrādi. Četras no lielās ģimenes tiksies 12. maijā šajā koncertā. Viņa, Ūga, Krisī un BDM. Ko vispār izpildīsiet katru tur? Savas jaunākās dziesmas. Man albums tuvojās vēl un kaut ko, kas vēl nav izlaists. Tā kā būšu priecīgi atskaņot kaut ko, kas vēl nav izlaists. Starp citu gribēju pajautāt, kā jūs domājat, vai Latvijas hip-hop māksliniekiem ir iespēja sevi arī spoži parādīt starptautiski? Uzkāpt uz lielās pasaules skatuves un būt tur redzamiem? Skaidrs, ka tur konkurence ir prātam neaptverama, bet es domāju, ka jā, noteikti cevišķi jaunajai paudzei, kur ļoti laba angļu valoda. Un pats, teiksim, Marč, kas arī angliski repers, arī viņam ir jau tāds, kā teikt, iestrādnes ar Redmenu, kurš ir viens no spilgtākajiem ASV hip-hop pārstāvjiem. Tā kā es domāju, ka visi iespējas un visi duras ir vaļā. BDM, ko koncertā izpildīs un ko dzirdēsim arī šorīt? Koncertā izpildīšu pāris dziesmas no sava pirmā albuma, debijas albuma, un tad pāris singlus, kas ir varbūt tādi pikantāki. Un kaut kas no jaunā albuma, protams, būs, kas vēl top un ko neviens nav redzējis. Tā kā šis koncerts būs labs tāds ieskats manā gaidājuma materiālā. Šodien es izpildīšu dziesmu no sava pirmā debijas albuma, saucās Cīņas klubs. Un patiesībā šī dziesma ir par tām cīņām, kuras mēs izcīnam. Un kad dzīve patiesībā ir tāds viens liels boksa mačs, kur tev visu laiku jābuksēs ar kādiem neredzamiem spēkiem un jāsaglabā stalta mugura. Un tad lai skan šorīt. Paldies. Jā.
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. The second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. Pazūd dienas, te nav dzīves, un no jauna cīņas pienāks, pār laikam nāks lielāks, tavu pieredzi, klubā pieraksti. Pazūd dienas, te nav dzīves, un no jauna cīņas pienāks, pār laikam nāks lielāks, tavu pieredzi, klubā pieraksti. Man lika parakstīt līgumu, pirms pazinu visas līdzskeņas, pirms biju gatava cīņai, vēl toreiz, kad gaidīju brīnumus, vēl toreiz, kad ticēju Dievam, bet tad bija jācīnās vienai. Uz svešām likmēm te ringā, un tiesneši stāvēja rindām. Kād neticēja neviens, un pati es visvairāk, prāts atteica pādoties, un cēla mani krājās. Vairs negribu paslēpties, vairs nekļūšu es vājāk, es nebeigšu cīnīties, jo esmu kļuvusi pārāk. Velkam klubā, tajā kurā, tev sitkāts neaptūrams, tā ir cīņa parakstīta, nerunā par savu dzīvi. Galvu augšā, vienmēr krītot, zaudējot te, nepazīšot. Tur ir muti, ne jau tāpēc, ka tev atkal šodien sāpēs. Šīs brūnās acis ir vilšanās, šīs brūnās acis ir sāpes. Šīs brūnās acis ir zaudējums un izsalkums un slāpes. Un viss, ko tagad tu redzi, ir asaras, sviedri un bezmiegs. Jā, abrīns svērti un skaisti, bet labāk būs man nepieskarties. Kād neticēja neviens, es iemācīju staigāt, un katrs pakāpiens no zemes vēda tālāk. Paldies par zīlumiem, man šoreiz vajag vairāk, lai būtu starp vāroņiem. Šīs filmas beigu ainā, pazūd dienas, te nav cieņas, un no jauna cīņas pienāks, pār laikam nāks lielāks, tavu pieredzi, klubā pierakst. Pazūd dienas, te nav cieņas, un no jauna cīņas pienāks, pār laikam nāks lielāks, tavu pieredzi, klubā pierakst. Velkam klubā, tajā kurā, tevi sinkāts, neaptūrams, tā ir cīņa parakstīta, nerunā par savu dzīvi. Galvu augšā, vienmēr krītot, zaudējot te, nepazīšot, tur ir muti, ne jau tāpēc, ka tev atkal šodien sāpēs. Velkam klubā, tajā kurā, tevi sinkāts, neaptūrams, tā ir cīņa parakstīta, nerunā par savu dzīvi. Galvu augšā, vienmēr krītot, zaudējot te, nepazīšot, tur ir muti, ne jau tāpēc, ka tev atkal šodien sāpēs. Nu ko, paldies, paldies reperēm BDM un Krisī, tad 12. Maijā visi vagoni zālē.